Kas notiek ar cilvēkiem? Vai tiešām cilvēkiem nav nekādu robežu? Mūsu nākamā dzīvnieku patrasme, apbraucot jauktā secībā Latvijas dzīvnieku patrasmes, ir dzīvnieku patrasme, dzīvnieku draugs, ar mērķi, lai no vismaz vienas patrasmes patvērumā tiktu paņemts kāds no dzīvnieciem. Un paldies mūsu draugiem Magnum veterināriem Hills par šo kvalitīvo barību, ko mēs varam nogādāt katrai patvērsmai. Šobrīd mēs atrodamies patvērsmē dzīvnieku draugs, Fridriha Cander ielā 4. Patvērsmē dotajā brīdī uztaras tikai kaķi, ir 30 vietas kaķīšiem. Kādreiz bija arī suņi, bet tas bija apmēram 10 gadus atpakaļ. Un šobrīd esam pārgājuši tikai uz kaķīšiem. Bet sakiet, lūdzu, tad sanāk, ka visi suņi ir atraduši savus saimnieks, šeit neviens suns nav? Jā, tajā brīdī, kad bija pārorganizācija, visiem sunīšiem atradām saimniekus. Daļa pat aizbrauca uz ārzemēm. Un tad, jā, palika pie mums tikai kaķi. Tā ir Kauriņa. Kauriņa gan vēl ir kaķēns, apmēram 7-8 mēnešu viņa ir, bet viņa patversmē jau ir otro reizi. Viņu atnesa no lauku teritorijas un Kauru adoptēja. Pāris mēnešu Kauru nodzīvoja mājās, bet saimniecei ļoti strauji pasliktinājās veselība. Viņa nonāca slimnīcā. Radinieki pirmais atrodot dokumentus par Kauriņu, redzēja, ka viņa ir adoptēta no patversmes un, protams, zvans mums, lai mēs ņemam atpakaļ, jo tas ir patversmes kaķis, bet nu, īsti tas tā nav, jo parasti nu, radinieks varbūt var mēģināt atrast jaunas mājas vai uzņemties tālāk rūpes par dzīvnieku. Šobrīd esam iegājuši karantīnas telpā un gribu izteikties par šo kaķīti. Kā redzat, šeit ir uzlikta sega. Saimniec pavisam nesen ir atradus šeit uz patversmi, pat aizbraukus uz ārzemēm un mājā šis kaķis bija ļoti draudzīgs, šeit pilnīgs prestats. Dabūjis smagu traumu, šie kaķi ietekmējās no šī kaķa, nevar saprast, kas par situāciju, jo tikpat kā mežonis uzvadās un, kā minēja, pilnīgs prestats. Esmu daktere Aija Ozoliņa un jāstrādāju patversmē, gan apkopu patversmes kaķus, gan mums ir arī klīnika, kur var pierakstīties. Tāpatās mums notiek ielas programma, ko mums atbalsta šogad un jau arī iepriekšējais gadus Netereo fonds. Tas ir milzīgs atbalsts, jo mēs varam izoperēt gada laikā šobrīd 300 kaķus. Nu, un tad tā darbošanās, jā, mēs cenšamies izdarīt maksimāli visu, ko varam tajā mirklī, ka tas kaķīts ir noķerts. Tiek dota narkoze un apkopts un, ja nepieciešams, ausis tīrīti, zobu tīrīti. Tā, lai viņš varētu atgriezties uz ielas un dzīvot varbūt tur vēl kaut kādu ilgāku laiku. Jā, kaķis tika atstāts naktī, sapakots pie diennakts klīnikas, lai nonāktu patversmē. Kaķis ir redzams, kad ir jau gados un ir ar trim kājiņām. Ir konstatētas nopietnas zobu problēmas. Mēģināsim darīt, ko varam un glābt un meklēt kaķīt un tālāk mājas. Kā vienkārši atstāts pie jūsu patversmes kaķis burīti? Jā, naktī. Tas no rīta tika atrasts. Viņš bija sapakots. Kas notiek ar cilvēkiem? Vai tiešām cilvēkiem nav nekādu robežu? Kaķis atstāts pie patversmes naktī, salā, nu un trīs kājiņas kaķīti. Nu, kur, ko vēl cilvēks var izdarīt? Nu, kā tas vispār iespējams? Kā var šādas rīcības vispār būt? Es šokā esmu par cilvēkiem, kā atstāt te pat ārā. Ja kāds pēc šī video noskatīšanās ir paņēmis patvērumā kādu kaķīti, lūdzu sazināties ar mani privāti un gribu pateikt jums paldies par ko jūs darat, paldies par siltu uzņemšanu. Paldies jums par ko jūs darat.